No kurienes valstī nauda? Neticami, bet daudzi joprojām domā. Tieši tāpat kā Rāznas ezers, kaut kur Latvijā atrodas arī kāds naudas ezers, no kura valsts smeļ naudu pensijām, pabalstiem, skolotājiem, policistiem, ceļiem, slimnīcām un citām lietām. Bet nevienai valstī nav nekādu naudas ezeru. Valsts budžets ir baseins ar divām caurulēm. Pa vienu ietek, pa otru iztek. Pa ieņēmumu cauruli naudu baseinā pumpē uzņēmumi, gan lieli kā Grindeks vai Laima, gan pavisam mazi, kā Stūra Beķerē vai Frizētava. Uzņēmumi ražo mēbeles, cep maizi, pārvadā kravas, eksportē produkciju, apkalpo turistus, pārdod preces, griež matus un pelna naudu. Par šo naudu uzņēmumi maksā algas un nodokļus. Citiem vārdiem, piepilda valsts budžeta baseinu. Savukārt pa izdevumu cauruli nauda no baseina aiztek līdz pensijām, pabalstiem, skolotāju un policistu algām, ceļiem, slimnīcām, teātriem un citām labām lietām. Ja līmenis baseinā sāk kristies, ir divi ceļi. Pirmais – samazināt ūdens aizplūšanu. Tas nozīmē nogriezt pensijas, slēgt skolas, slimnīcas, teātrus un pakļaut ciešanām iedzīvotājus. Otrais ceļš – var palielināt ūdens ieplūšanu, ļaujot uzņēmumiem strādāt efektīvāk, samazināt nodokļus, aizsargāt darba tirgu, atbalstīt ražošanu, veicināt eksportu, pretoties nelabvēlīgām Eiropas Savienības regulām, vai vismaz papildus neapgrūtināt budžeta piepildīšanu. Šodien Latvija pieņēmusi unikālu lēmumu – aizgriezt abas caurules. Nevien apgriezt pensijas, slēgt skolas, likvidēt pabalstus un citādi samazināt naudas aizplūšanu no budžeta, bet arī bremzēt naudas ieplūšanu budžetā. Kad krītošas ekonomikas apstākļos jau tāpat ir grūti, valsts vēl arī paceļ nodokļus, aptur Eiropas finansētus projektus, nepiekrīt kaut daļu aizņēmuma novirzīt ekonomikai. Tā vietā valsts aizņemas par dārgu naudu cisternu ar ūdeni, ko ielej baseinā un noskatās ar domu, gan jau līdz vēlēšanām pietiks. Tad jau redzēs. Nauda nav ezers. Nauda ir dzeramais ūdens, kas izslāpušai sabiedrībai jāpumpē un jāpiegādā smagā darbā. Un ja valsts nevēlas palīdzēt, varbūt vismaz varētu netraucēt tiem, kas Latvijas budžeta baseinu piepilda ar dzīvībai svarīgo veldzi.